Re! Viss ēters ir te! Par cieša atbalsta deklarācijām Ukrainai un Gruzijai, kā arī brīdinājumiem Krievijai par sekām, ja tā atkal uzbruks Ukrainai, beigusies divu dienu NATO ārlietu ministru sanāksme Rīgā. Studijā man pievienojas arī mans kolēģis Gīns Samoliņš, kurš ir sekojis sanāksmei. Sveiks, Gīns, šodien arī esmu sekojis līdzi notiekošajam, un šodien NATO ārlietu ministriem pievienojās arī Gruzijas un Ukrainas kolēģi. Noteikti viņiem šī tikšanās bija ļoti svarīga, jo arī tu vakar iezīmēji, ka tiek gaidīts, kādā veidā nākotnē varētu veidoties šo abu valstu attiecības ar NATO. Jā, bet tiešām abas valstis tiecas iestāties transatlantiskajā aliansē jau ilgāku laiku. Tām arī ir savulaik dots solījums no NATO puses Bukarestas samitā, ka kādu dienu tās kļūs par NATO dalībvalstīm. Taču šis process, protams, ir ilgs, un NATO ģenerālsekretārs uzsvēra, ka ir ļoti būtiski īstenot dažādas reformas arī pašmājās, gan attiecībā uz tiesu varu, gan attiecībā uz korupcijas izskaušanu, taču tajā pašā laikā viņš uzsvēra, ka NATO joprojām NATO dalībvalsts stāv blakus gan Ukrainai, gan Gruzijai, sniedzot dažādu veidu atbalstu, tostarp arī gan stipri apmācot, gan arī sniedzot izlūkošanas informāciju. Un, protams, šodienas diskusijās svarīga tēma bija arī notiekošais pie Ukrainas un pie Ukrainas robežām no Krievijas puses, un paklausīsimies, ko attiecībā uz Ukrainu un Gruziju teica NATO ģenerālsekretārs. Georgia and Ukraine. Gruzija un Ukraina ir senas un tuvas NATO partneres. Tās sniedz ieguldījumu mūsu misijās un operācijās un tiecas kļūt par dalībvalstīm. Ministri skaidri norādīja, ka mēs paliekam pie saviem lēmumiem. Mūsu atbalsts viņu suverenitātei un teritoriālajai vienotībai joprojām ir nemainīgs. Un joprojām apņemamies stiprināt mūsu atbalstu abām valstīm. Jā, tad izteikti daudz dažādu priekšnosacījumu, par kuriem arī agrāk NATO jau ir runājis. Daudz bijuši diskusijas ar iezīmējās nepieciešamība veidot šo jauno stratēģiju, bet vai ir pieņemt arī kādu lēmumu šajās dienās? Protams, NATO ārlietu ministru sanāksmes parasti ir kā platformā diskusijām viedokļu apmaiņai, kas iezīmē tādu gultni nākamajai virzībai, bet šajā sanāksmē arī tik pieņems lēmums iedarbināt NATO krīzes reaģēšanas sistēmu, kur aktivizē atkarībā no drošības situācijas, un, protams, šajā kontekstā notiekošais pie un ap Ukrainas robežām, iespējams arī tas, kas notiek uz Eiropas Savienības austrumu robežām pie Baltkrievijas robežas, un ir kopīgas Krievijas un Baltkrievijas militārās mācības. Un šīta krīzes reaģēšanas sistēma vairāk nozīmē, ka tiek pastiprināts tādas lietas kā izlūkošana, un tiek veikt arī citi pasākumi, lai rūpīgāk pievērstos situācijai. Un, kā minēja, protams, tas ir saistībā ar notiekošo pie Ukrainas robežām, ko Krievi izvietojusi saskaņā ar Kievas teikto jau vairāk nekā 110 tūkstošu karavīru. NATO solīja spērt ekonomiskas un politiskas soļus, ja notiks kāda rīcība, ja Krievija tiešām vērsīs agresiju pret Ukrainu. Un šeit paklausīsimies, ko teica ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens, kurš arī bija Rīgā. Sabiedrotiem ir vienota pārliecība, ka Krievijai nevajadzētu spērt šādus soļus, kā arī kopīga apņemšanās, un to noteikti dzirdēju no Francijas, Vācijas un Lielbritānijas, ka šādā gadījumā Krievijai cena būs augsta un sekas reālas. Tā mērķis ir atrunāt Putinu no nepareiza lēmuma pieņemšanas attiecībā uz agresiju pret Ukrainu. Jā, lūk, tāds arī citāts, ko dzirdējām, bet, protams, šis ir neliels ieskats un šie jautājumi skar tiešām teju visu pasauli. Šovakar pasaules panorāmā noteikti tu un kolēģi pievērsīsieties plašāk šim NATO samitam. Ko mēs varam sagaidīt šī vakara raidījumā? Jā, šovakar pasaules panorāmā pus astoņos ar vadošajiem Latvijas ārpolitikas ekspertiem mēs diskutēsim gan par šo te strateģisko koncepciju, kā NATO izskatīsies nākamajos gados, par to, cik reāls ir karš uz Krievijas un starp Krieviju un Ukrainu, kā arī par citiem jautājumiem.